Re, viss ēters ir te! Un lai saprastu, kādā posmā pat labi esam, kāds ir aktuālais konflikta stāvoklis, studijā esam aicinājuši kolēģi Inu Strazdiņu. Sveika, Ina! Pēdējās stundās atkal ir bijis daudz paziņojumu un dažādu vēstījumu no valstu līderiem. Diplomātiskie centieni arvien turpinās. Ko varam secināt no tiem? Jā, labvakar, Laura, labvakar, skatītāji, kā jau izskanēja Anna sižetā, tātad šis ASV, vispirms sāksim ar ASV paziņojumu šo ASV prezidenta Joe Bidena uzrunu, mēs ļoti visi gaidījām vakar naktī tā notika, un tātad tas galvenais, kas šobrīd izriet no Amerikas Savienoto Valstu pozīcijas. Jā, aizvien uzskata, ka šis iebrukums Ukrainā varētu sākties tuvāko dienu laikā vai nedēļas laikā. Baidens uzskata, ka Putins lēmumu ir pieņēmis. Mērķis varētu būt arī Ukrainas galvaspilsēta Kijeva. Joprojām Amerikas Savienotās Valstis uzstāja un uzskata, ka ir jābūt arī dialogam, tas nav vēl pazudis. Kopumā viša informācija balstās uz, kā Baidens saka, ļoti uzticamiem faktiem, avotiem, tātad tie ir izlūkdienestu dati. Un arī šodien Minhenes drošības konferencē uzstājoties ASV viceprezidenta Kamala Harris sacīja, ka Amerikas Savienotās Valstis ir absolūti gatavas ekstrēmām sankcijām pret Krieviju, ja uzbrukums būs. Un mēs tā kā vēl īsti nezinām, kādu kontekstā šīs sankcijas būs, bet viņa iezīmē tādus galvenos punktus, var nojaust apmēram to virzienu, proti finanšu institūcijas tiks tātad sankcionētas, tās būs ekonomikas sankcijas, saprotams arī, ka enerģētika, protams arī visas strateģiskās Krievijas nozeres, arī cilvēki, kuri piedalījušies uzbrukuma rīkošanā, tad arī privātas sankcijas, nezinām, vai Putins ir to sarakstā, bet nu, es saprotu, ka varētu būt arī ļoti augsta līmeņa stāvoši cilvēki, un bez šīm sankcijām NATO, Amerikas Savienotās Valsts ir absolūti gatavs palielināt savu klātbūtni austrumu flangā. Bet šodien Minhenes drošības konferencē, kur tu jau pieminēji, uzstājās arī Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, un šajā viņa paustajā runā, var teikt, bija gan daudz kritikas rietumu īstenotajai politikai šajā konflikta situācijā. Jā, absolūti, Laura, tiešām, un tas jautās cauri visai viņa uzrunāja, kas bija gara, ļoti emocionāla un arī ļoti spēcīga, un tāda, es negribu teikt dusmīga, bet tāda ar mugurkaulu, ar savu nostāju. Zelenskis sacīja, ka šis karš, kas tiek vērsts pret Ukrainu, kas faktiski jau notiek 8 gadus un varētu tagad samilst, būtībā ir karš pret Eiropu, ka Ukraina visu šo laiku ir bijis galvenais vairogs pret vienu no pasaulē lielākajām armijām. Un Ukraina to visu laiku ir noturējusi, lai Eiropu nesabruktu. Un Zelenskis arī sacīja, ja būs iebrukums Ukrainā, tad ir jāsaprot, kura būs nākamā valsts Eiropā. Zelenskis ļoti skaidri pateica, Ukraina grib NATO, mēs gribam skaidru datumu, gluži varbūt ne, bet vismaz virzienu, kurā brīdī mēs varētu iestāties. Un vēl viņš sacīja, ka pilnīgi skaidrs, ka ir absolūti mainījusies situācija, un tā saucamais Budapeštas memorands, kas tika slēgts 1994. Gadā, un kad faktiski Ukraina atteicās no atomieročiem, Krievija, ASV un Eiropa garantēja Ukrainai drošību, tas absolūti ir izjucis, ir cita situācija, Ukraina prasa citas drošības garantijas. Un, protams, arī Zelenskis sacīja, ka protams, Ukraina vēlas, lai šis konflikts tiktu risināts diplomātiskā ceļā. Un, Laura, mums bija iespēja arī aprunāties ar mūsu valsts bijušo prezidenti Vairu Vīķi Freibergu un uzklausīt viņas viedokli par to, kā šajā situācijā mums vajadzētu rīkoties un kā viņa vispār redz šo kopējo krīzi. Paklausīsimies. Sakiet, lūdzu, kā tas ir iespējams, un to vaicā arī daudz mūsu skatītāji, ka 21. Gadsimtā mēs esam nonākuši reāla kara priekšā? Te ir darīšana ar vienu konkrētu valsts vadītāju, Vladimiru Putinu, kas ir izvirzījis sev par mērķi atjaunot Krievijas bijušo spozmu, tādu, kādu viņš viņu, ar kādu viņš uzauga, kā puisītis padomju savienībā zem nemitīgas valsts propagandas par varonīgām uzvarām karā. Mēs tagad dzīvējam kafijas viesbos. Iebruks šodien, iebruks rīt, iebruks parīt, atkāpsies, ko darīs, kas notiks. Mums vajag diplomātiju un runāt. Kāda diplomātija var būt ar valsti, kas saka tā? Mēs gribam atgriezt laika ratu atpakaļ,
uz 1997. gadu. Un, protams, ideāli 91. būtu vēl labāk, bet nu labi, 97. mums pietiks. Mēs tagad pateiksim, ko drīkst darīt Ukraina un ko nedrīkst darīt. Mēs pateiksim, ko drīkst darīt Baltijas valsts un ko nedrīkst savas drošības dēļ. Polija un viss agrākās satarītu valsts un jebkurš kas cits, kas mums ienāks prātā. Mēs tagad, mēs prasam, un tas ir, ko 2007. Gada runā, prezidents Putins pilnīgi tekstuāli skaidri to visu pateica. Mēs esam pazemoti, tāpēc, ka mēs vairs savu zābaku nevar šitām valstīm kāpt uz galvas. Ja? Kā jums šķiet, vai pasauli ir šobrīd pietiekami darījusi, lai Ukrainu aizstāvētu? Un kāpēc nav iespējams apturēt Putina rīcību? Es domāju, šis ir tiešām pārbaudījuma brīdis rietumiem. Vai nu rietumi parāda, ka viņi tik tiešām ir sapujuši, izkurtējuši un nevarīgi? Un tas ir man šausmīgi biedē. Vai tad tik tiešām būs realizējusies visu to gadu 10 komunistu propagandu par rietumu sapujušo, teiksim, sistēmu? Ja viņiem tomēr atmodīsies reāli, ne tikai tagad, paldies Dievam, ir vismaz runāšanas līmenī ir deklarēts, mēs esam solidāri un mēs aizstāvam Ukrainu. Bet karot mēs to neiesim. Tagad jautājums, vai tie instrumenti, pa kuriem runā prezidents Baidams, tie finansiāli instrumenti, un kur piebalsoja Vācijas jaunais kanclers, ja tie nopiet, tiešām nopiet un pa īstam tiks likt lietā, tad Krievijai tas tiešām dārgi maksās. Bet ja būs atkal tāda, piedodiet, tāda staipīšanās un tāda it kā izlikšanās un tāda nu, remdena reakcija un lēna reakcija uz to, kas notikt, kas iet pāri visiem absolūti jebkādiem apvienoto nāciju pieņemtiem starptautiskiem likumiem, nu, tad man šausmīgi kreņķē par to, kādā pasaulē būs jādzīvo maniem bērniem un maniem bērnu bērniem. Un kas notiks ar Latviju un visām tām zemēm, kurām ir tā, nu, tā liktenes lemtā nelaime dzīvot kaimiņos Krievijas federācijai. Jā, un turpinot šo vairs Viķis Freibergs uzdoto jautājumu, tātad kā šajā kontekstā izskatās Baltijas drošība? Jā, patiešām, kā jau mēs jau runājām iepriekš, uzbrukums Ukrainai būs uzbrukums Eiropai un arī, protams, mūsu drošība šajā ziņā ir apdraudēta, bet mūs glābi tas, ka mēs esam NATO dalībvalsts atšķirībā no Ukrainas, līdz ar to mēs varam justies droši NATO paspārnē un to arī apliecināja šodien ASV aizsardzības sekretārs Lloyds Austins, kurš bija Viļņā, kā arī izskanēja iepriekšējā sižetā, vēlreiz apliecinot, ka ASV ir ar mums un mūsu drošība ir garantēta.